Es Lelija Mosī skatētoju. Itas ir raidījumu cikla saimam ar bārņiem. I pusauģim žik! Mani sauc Adriana, man ir 11 gadi. Es mocos Rēzeknes valsts Pūļu gimnāziju, 5. klasī. Pagošgad es gribu apceļot visu Latviju, bet šogad es gribētu apceļot visu pasauli. Es esmu Ausma. Jūs jums noteikti līkās, kas atkal saciešu, ka Latgales reģionālajā televīzijā par raidījumu vadētoju žurnālisti strodoju jau 8. gadu. Tā arī ir. Bet ko tī daudz runot? Svarīgāk izzinot, ka žika 3. sezonā sazatiksim 6 jaunos raidījumus. Vasali, nu tas laiks skrīn vieja sporņim, ja mēs jau īsoksim noslēdzūšu, jeb 3. Raidījumu, kas ir veltēts taišņi saimim ar bārņim. Hei, hei, es gan esmu priecīga, jo mēs jau esam vidā, ja mēs jau vēl būs 3 raidījumi pusauģim. Nu, kā jau vitai, tad otrok jau vēl klūzis. Cik forši, es atkal varēšu pīzadaļāt, kaidā ar dobu saistiet aktivitātī, gan arī labi atsapūst. Bet es būtu sasķerēt dzējuļus un pagatavos kaut ko cīši gordu. Nu tad jau, lai mūsim lūbās! Izlūzējot lapiņi ar uzrakstu doba, nunoču pošā Latvijas pīrobežā, viens no pasocīņiem, kurā var pīzadaļāt kūpā ar visu saimi, ir Tauriņu nakts Grebļu kolnā. Grebļa kolns atsarūn pasīņas pogustās Zilupis apliecīņī, ja Tauriņu nakts ir organizēta jau 5. Gadu. Itamā raizī laikapstokļi lūtunai, ikā izsver pietņīgi, beidzot varam novērtēt to, ka mūsu mozī broļi Tauriņi ir vīna no bogotokom kukaiņu sugam. Tur ir viens tāds mazs raips, tā kā šaha galdiņš. Nu, tas ir viens no parastākajiem Tauriņiem āboliņas prīžmetis. Un pārsvarā Tauriņiem tos nosaukumus speciālisti dod pēc tā, vai nu pēc izskata, kā viņš izskatās, vai pēc krāsas, vai arī pēc tā auga, uz kura dzīvo šī Tauriņa kāpuri. Apīņu šūpotnis. Un savu nosaukumu ieguvis no tā, ka tas lidojums viņam tāds uz augšu, uz leju. Kā izarot, Tauriņu Latvijā ir cīši daudzi, ja lielāko jūs daudzveidība vērojama taišņi naktī. Ja tā saskaita, Latvijā ir tikai 124 dienas Tauriņu sugas. Un tad visi tie pārējie, kuri lido naktīs, nu, tie jau ir krietni vairāk. Tie būs 2500 apmēram. Tagad jau vēl atklātas jaunas sugas, tuvu 600. Jā, ļoti silta nakts. Tauriņi var atlidot pat no vairāk kilometru liela attāluma. Tā vieta, kur mēs atsarunāmies, ir cīši unikāla, jo tā ir lielāko tauriņu populācija Baltijas valstīs. Ap 500 sugu, bet 80% no jām ir nakts tauriņi. Nu, šeit pat par sevi ir ļoti interesanti meži. Meži uz osveida reliefa formām, priežu tādi sausi meži, kuru Latvijā ir diezgan maz, attiecīgi augi. Retāki nekā citās vietās, un šie tauriņi par barības augiem izmanto tieši šos retos augus. Tur tālāk arī ir interesanti, kā saka, biotopi ezera piekraste, jo lielāka dabas daudzveidība, jo lielāka arī to tauriņu daudzveidība. Akap tauriņus varētu apsvērt tivok, ir cīši svarīgs pareizs saprēkojums. Dabas aizsardzības porvadis speciālisti izmantoja lampu, kas pakarunota specializētā teltī. Mākslīgais apgaismojums, kas pievilina tauriņus, un kaut kāds fons vai ekrāns. To var izmantot arī kādu baltu palagu vai kādu citu baltu drānu. Kad dabā tauriņi nav mākslīgā apgaismojuma, tad viņi it kā lido uz mēneses gaismu. Bet par to vēl zinātnieki strīdā. Ievērojot tamā šaļtīs pārkā esošos ierobežojumus, pasocīņi apmeklēja saimis un nelielas draugu kompanijas. Interesanti bija kailalīm, tai mozīm. Mani sauc Kaspars. Es no Zilupes. Es darbojos Lūdzes mazpulkā. Nu, izstāstīju, ko tu šodien šeit dari? Es skatos tauriņus. Nē, esmu piedalījies tauriņus tādās pasākumos. Kāda ir iespēja, kas patīk? Nu, patīk skatīties tauriņus, staigāt pārgājienos. Jo vairāk piedalīties visur, jo vairāk visi zinās, tad būs interesantāk. Šajā jaunākā atvesē ļoti patīk.
pētīju kukaņus, dzīvo dabu un tauriņus. Tāpēc arī tas bija viens no iemesliem, kādēļ tika pieņemts šis lēmums atbraukt uz šejieni, pat nakts vidū. Pirmo reizi pēc 20 gadiem es ieraudzīju pat jāņķārpiņus zālē. Pirma tauriņu nakts katru raizi notiek arī visaidas citas aktivitātes. Itūgad programma pielāgota tematiskai pļaudīnai. Es savaļu zirgu barošanu, tāpat toļauk pie Irēnas Lipsnis tepiķu saude, līdimnīkus otkol. Citas aktivitātes bija, sešos mēs jums sociās degustācijas zemiņu laukus, un desmitos mēs jums sociās Antis Engelis koncerts ar tautas dzīsmām, ar skanīgam, ar melodiskam, ar sirsnīgam. Tad bija tāds koris un viss tik labām balsīm. Tā kā es esmu ļoti priecīgi, ļoti uzmanīgi arī klausījās, un bērni arī tik daudz, arī tik vēlā stundā, kolosāli. Tauriņu naktī sekos arī nakts porgojiņas. To laikā izturēgokī noīs aptuveni 2,5 kilometrus, i pīdzēvojumu nūsļāks viņa ap saules lāktu. Turisma i dobas aizsardzības speciālisti gan atgodināja, ka Ņivis robeža ir orkortas situācija. Par to, apmeklējot pasocīņus i apskatis vītas, jo īpaši dobā ir svarīgi pirmat tam precīzi noskaidrot visus noteikumus. Dobas daļi noslēdzot arī mūs sīskots kuriozūs. Nu, ir gadījies, ka atrāpo vardus vai krupi, sāk lasīt nos no tā ekrāna tos tauriņus. Un arī rīta ausmā gaismiņā tas sāk lidot putni. Domā, ka viņiem uzklāts brokastu galds. Cik dažādi ir talenti bārņam? Visbiežāk izaceļot tie, kas gīvst panokumus gaidā sporta veidā, mūzikā vai mokslā. Bet arī skaisti rakstīt i saceļot tekstus ir joprūt. Par to Itamā raizī talentu sadaļījumā sazatrīksim ar dzēnieci žurnalisti ir rodūšu personību Ingu – Vasala. Vasala, Adriana! Tad tā skaisti īsāk izstostēt. Izini, ka Itamā tev ir taisnība. Es atceru savu biednību. I man arī tādā, es jau školas laikā jau rakstēju tādus mozus dzējūlīšus. Man patika lasēt gromatas, man patika latviešu valodas literatūras stundos. Es kaut ko radūšu darēt. I es arī ar lielu prīku izdaļījos radūšos konkursos. I tā tas ir sagojis, ka tas, kas bija hobijs, tā ir kļūstājis lels i foršs aicinojums, ja arī par darbu ir kļūsi. Inga ir žurnalista laikrakstā, vietējā Latgales avīze i sabiedrisko satiecību speciāliste, Rēzeknes tehnoloģiju akadēmija. Tāpat jādara arī visādas citas radošas aktivitātes, tūs vidā cieši skaisti dzīti raksta. Tamā naktī dabasūs nebija mīra. Cilvēki zvaigzni strandēja, izdūmava naskaidu svātkus, i gaisā raketes raidēja, a zvaigznes no lielo trūkšņa nūsabeidā. I soca zemī krist, sokumā pa vīnai, tad pa divējom, a vālok jau vīnu pēc ūtras, a cilvēki stovēja borūs i nevarēja saprast, a dēļ kam to zvaigznes kai aptrukuši skreit. Tāds dzējūs man sagoja, tad, kad parasti svātku salūti tiek laist, i tad parasti ir kaut kāds tās mirklis, i tad rūdās īdvesma. Nu, cīši forši. Es gan var nemoku īstiņu, ko sacerēt, bet esmu pīzadaļojuši vairākos dalīšanas konkursos. Varu arī noskaitēt vienu no dzējuļiem, kuru vuļķējos konkursam Volūcāni. Antons Lišāns pagājis. Ko tik tī nav pa tū gājis, pa tū dabas un maisu? Verīs da verīs, atasās tūtus būda, īlien dagu nā mūsu. Motūs pornus plubanai tauriņēt rēps, atšurkstētis dunduru uzgīvstu. Super, molec! Bet vai tu zini, ka mūsīm ir tādi vēl rakstnieki, kas raksta bārniem dzējūļus? Piemēram, Inete Atpila Jūgane, Leontīna Apšanīce, Ilze Sperga. I tas ir ļoti forši, ka mūsīm ir dzējnieki, kas roda dzējūļus latgalīšu valūdā bārniem, pareizi? Da. Sarunas vidā mēs ar Ingu kupa izdomām arī pazadarbot radoši, praktiski. Adriana, man ir krosēni kreitiņi. Izavielies, kuras krosas tev labāk patiek, i tad mēs iti varētu uz asfalta izzīmēt kādu skaistu dzējūļi. Izdomosim, uzrakstiesim. Pazavielies, kādas krosas? Es ņemšu sarkanu i dzeltanu. Es ņemšu zilu i zaļu. I dzējūļus, kāds mums varētu būt, par vosaru kaut ko skaistu uzrakstiesim? Protams. Izdomosim četras riņdiņas. Sarunots? Tā.
Saules pēc pūži? Ir vasara. Kas te mums ir? Aplēk zīt pučis? Ir lidoja taurentiņa. O, cik skaisti! Man liekas, ļoti vasarīgi labi būs. Pareiz rakstēsim! Bet citai prasme sacerot ir cieši vajadzīga školā. Taišņi tai. I zinu, kur taišņi var nodarēt. Tad, kad tu, piemēram, raksti kaidus radūšus darbus, kad tu školā kaidā pasaukumā tev scenāriju uzdūt taisēt pasaukumam, kas tikai nūtiks, tas viss ir cieši svarīgi. I vēl galvenais ir svarīgi rakstīt bez klaidom. Oho, cik interesanti! Varbūt var iesatēt kaidus spēles vai gromtas, kuras var palīdzēt mojas darbus? Tai, jo padomai. Noteikti tev vienmēr palīdzēs, ja tu vispār lasiesi gromatas. Tu vari parasinot krustvodu mēklas vai arī tāda labas pielikai skrabulu, kuri jolīk vordi, tī krojam punktus, un tas ļoti arī attaistu tū domašanu. Lielas paldies tānam, rakstiešanā nesagados, tik lielas galvas sopas, ka īpriekš. Paldies tev, tas ir molicis, ka tu skaiti dzējuļus, ka tu vuicīsi, un lai tev visi izadodās arī turpmāk. Arī itamā raidījumā es varu atsapūst par to, atbraučus pošiem Latgales dīnvidim, kur, kā izrodīs, jīm ir pošiem sova siguldeņa, pobors no Spāņejas, kā arī kūka rūkdarbu meistars. Ceļojums ir lūkstis pusī socās ar dīzgan garu, bet atklājumiem bagotu pastaigu pa gondrieš 60 hektaru lelu dobus līgumu Pilskalnis siguldeņa. Te ir vairāk nekā 21 reta vai aizsargājama augussuga, 7 retus vai aizsargājumas kērpju sugas, un kas ir svarīgi atzīmēt, ir 11 Eiropas nozīmes aizsargājumo biotopu. Dobus līguma teritorijai sazajūtu kā posokā, ņemot pa stygu apsavieru dobus vietējumus, gan arī visaidus kūka skulptūrus ir novērtējot dobus spāku. Mums atļāva izveidot keblīšus. Nu, reku, viņš arī tur tālāk ir. Dabas līgums nosaka to, ka dabā tā kā ir, tā arī tas arī paliek. Tas, piemēram, ja mums koks nokrīt, un tas koks tur arī paliek. Ja, protams, koks nokrīt pie taciņas, protams, mums tā taciņa ir jāattīra, bet tas koks pats par sevi viņš paliek. Styga vad garam eipašai vītai, malnajam kolonam. Tas ir viens no 10 cēļu pilskolniem, kas atceru un taišņi itamā pusī. Ir jāiedomājas vēlēšanās, nu ļoti, ļoti jāgrib. Un tas jādara klusumā, kāpjot pa kāpnītēm, nedrīkst sarunāties. Otrs uzdevums, kamēr vēlēšanās tiek mēs ievēlamies vēlēšanos, mums ir jāskait arī soļi. Avā Līte, pazastaigojot pa ceļam, ir eistina posaku sāta, tīmā izveidota kūka dizaina darbņēca, i saimis ar bārņiem var poši dalikt rūku pie kūka meistarklasos. Gatavojam dažādus koka priekšmetus. No sākot no kaut kādiem mazākajām lietiņām, arī līdz pilnizmēra izstrādājumiem. Strādājam divu vīru sastāvā, mani sauc Aivars, tas ir mans dēlēns Artūrs. Mammas šeit nav uz vietas, tā ir mūsu tāds menedžeris vairāk. Mēs ar kokiem palīdzu, un tad vēl mēs visu darām. Un tad vēl uz pirmo reizi, jo es esmu ekskursants, un tad mēs ejam gan tādu, un tur tā, kur ļoti daudz mēs ejam un tad vēl senos vaikos mans vectētiņš atgāja pa siguldu. Tu malacis esi, tu gids esi. Jā, viņš tā kā gids strādā. Mēģinam radināt to, ka nu, ir jāstrādā ar rokām, viss prātīgi jādara. Tā viss kārtībā būs jau kaut kādas priekšstats par lielajām lietām. Savupusi apmeklētojam priekšstats par kūku pasaules daudzveidību pazarod izspielējot Viktorīnu. Te kaut kur ir 30 paraudziņi, puse kaut kur ir mūsējie kociņi, puse ir ārzemju kociņi, mūsu know-how. Čau kakau. Čau kakau, jā. Tainu mēs kļūstam par komandu Žiki, ir 5 minūtus pieļa var soktīs. Vienkārši būs jāizdomā, kura varētu būt liepa, kurš varētu būt ceriņš. Un attiecīgo koku arī liekam uz tā paraudziņa, kurš šķiet tuvākais tam. Meistars īsaka pievērst uzmaņai bari cītēbas ciparam, porbaudēt paraugus ar nogim pēc smorda, bet tas atsaceru bierņēbu, kad likās, ka mežā aug eglis i citi kūki. Ziniet, līdz šam nekas nav mainījis.
Plūme. Bingo! Tā ir plūme. Bumbierīte nebūs. Melnozols, jā, maleči. Melnoksnis. Nē, šitas ir eksotiskais. Jā, osis, maleči. Cēlkokus jūs zinat. Šodien komanda Žiki koku atpazīšanas viktorīnā ir savākusi 3 punktus. Aplausi, maleči, visu cieņu. Varam pasacēt prīškā, ka krosainokie kūki ir tīnu orzimam, poši eksotiskokī. Orzimu iedīņu garšu izadev saglabot Baltiņkrūgā. Tu pirma vairokim godim vecālauku sāta atjauno Jorgenu Spāņejis. Ilgi strādājam, ilgi to vecu māju pārtaisījam. Tā arī, kur mēs esam tagad, tā ir vecā kuts, kajā lauku māju var nobaldīt melno pirti. Tā arī ir iespēja pasūtīt spaņu ēdienus. Vienkārši tiek ar garneles cepta, skiploku mērci, gan tajā paēlijā spaņu iekšā, tur viss kaut kas arī kalmāri, tie garneles, mīdijas. Jorge Sirdslīte ir visaidu viesturisku fotografiju montu, tūsvadā vacu televizoru ir radeju, trauku ir fotoaparatu kolekcionēšana, kab visu saskaitāt, vajadzīgi vēl pors raidījumi, a kab izznot visus viesturis noslēpumus itamā pusī, vēl vairā. Jau pavusam drēži, septembra beigos, Pilskalnī būs arī starptautisko turisma dīna. Tai vēltētīs pasocīns noteik vokorā par tū leidzajoņam siltu apģierbu ir lukturēšus. Zinot to, ka pasācīns var būt ne tikai kāda baļēta vai tūsenča ar draugiem, pulciņu skolā vai kāda nodarbe, bet arī kūpīga laika pavadīšana ar saimi. Itamā reizī mēs jūs jums parodēsim un pastāstēsim, kū garšīgu varat pagatavot visu kūpā. Vasala bija! Sveika, Adriana! Priecājos tevi redzēt Rekavas Dziernovos. Dziernovos? Pastāsti lūdzu, kas tu tītē esi noteikti? Rekavas Dziernovas. Atcerūdos netoli no Viļakas, un mēs atcerūdamies Šķilbanu pogastā. Rekavas Dziernovos mēs cepam maizīti no zemnieku saimniecības kotiņu gatavotajiem izeivīlomi produktīm. Tad mums īmte Rekavas Dziernovos vēl ir konferenču zāle, semināru zāle. Rekavas Dziernovas ir tikai maza daļa no zemnieku saimniecības kotiņa. Pavisam saimniecībā strādāja vairoki desmiti darbinieku. Ir pīrūbežā lauki apsāti vairoku tūkstošu hektāru platībā. Kad atbrauču gostus, bija pats korstokīs ražas novokšanas laiks. Nepārtraukti rilča traktori ir darbojās kombaini. No, redzēji? Dā, es vēl braucu ar vīnu. Ā, tev bija tāda izpēja. Nu, lūk, un tagad mūsu saimniecībā vots ražu. Votsam zīmas kvīšus, no kuriem mēs vālok gatavosim miltus un cepsim maizi. Ja citus gadus īsokam kaut kur varbūt pat augustā tikai, tad šogad īsokam 20. jūlijā, kas ir ļoti, ļoti agri. Lūk, un graudiņi ir sausi, kaļtiet vādzies mos. Cik daudz vēdīgas izpies, bet visinteresantāk man jau likās ite virtuvī, jo ite var pazadarbotas. Tieši to, Adriana. Un tādu izpēju mēs arī pīdovajam tīm, kam ir interese par mūsu produktīm. Jo mēs reikojam arī meistarklases, mēs cepam pankūkas, mocam, ko pareizi voriet putru no pērļu grūbiņom, gatavojam interesantu desertu arī no pērļu grūbiņom, un vēl cepam zirņu un pupu kotletes, jo cilvēki varbūt nezin, ka nu pupu un zirņiem arī var izcept kotletes, ne tikai nu gaļas. Maikai jau bārnam bija pīdovo cept plonos pankūkas, ikai izaroča saimniecībā ražoja visaidus maisījumus, kur ar kvīšam sajaukti arī zirņi cita pošu izaudzēto produkciju. Tātad sātīgais sastāv no rudziem, kviešiem un pupu miltiem. Un arī otrajā pusē ir pankūku receptīte. Kuru tu izavieliesīs? Es izavieliešos ikdienišķo. Ikdienišķo. Vēl kūpā ar miltu maisījumu ir vajadzīgas ūlis, pīns. Kas, lai pankūkas būtu mīkstokas, sajaukts ar jūdiņi, cukurs i solis. Un itumā
puskilogramīgā. Mums jau sanāks kaut kur 20 pankūkas. 10 tev un 10 man. Es domāju, ka mēs apiesim. Pareizi? Mokis iztūlas? Da. Jā? Jā. Ar tev pateik soldanākas vai solējokas pankūkas? Soldanākas. Tad droši vari arī dēļ pīlikt, jo no to jau nekas tī nezamainos. Vari vietreiz pīlikt, būs soldanos pankūkas. Jā, labi. Ar ko tev pankūkas garšo, ar īvorējumu vai ar krējumu? Ar īvorējumu. Ar īvorējumu. Bet es vairāk ar šokolādes pastu i banāniem. Tu esi kādreiz, Adriāna, cepusi pankūkas? Es tapošu nāma ar māma cepu, i dažreiz pievienai kakao, ir ļoti garšīgi. Mēs ar kakao nāšam cepuši, bet es pamēģinošu arī pēc tavas mammas receptes. Pankūkas cepam iz korstas pundas, i tos sajīt dzīši dzeltenas, i garšīgas. Zeltenam odot gantis, ka ūlis ir lauku, izmantojam rapšu eļļu. Tāpat arī pats miltu maisījums ir krosēnoks. Nu, ko parasti saka, ka pirmā pankūka pikā, nu, tas nozīmē, ka pirmo pankūka parasti nesai, cikam ponna īsils un būs spūrējis. Redz, katra nokušo skaistoka un skaistoka sanok. Un, hops, jā. Nu, redz, tu pilnīgi dzimusi pavārēsi. Esmu redzi tik man smukas. Mēģināsim? A, ka nesējis? Sanoci. Noķērām. Zini, es tev atklošu noslēpumu. Es pirmu reizi svīdu. Tai drusteņi arī pasijūkajot. Pankūkas ir gotovas. Raudziesim, ko tos pankūkas garšos tagad. Un man to izavieres, ka tu esi ļoti lielā meistere būsi. Un es domāju, ka tu varētu aicinot arī savus draugus uz pankūku pēcpusdienu. Pareizi? Ko tu domāji, varēsi tu tagad to pati izcept pankūkas bez mammas palīdzības? Es domāju, varēšu. Nu tad labu apetīti. Paldies. Iediņu gatavošanas meistarklasos pīvijas bīži gostī arī ir saimis ar bārnim. Saupusē pati itamā godā pīza Dološovā īstās Latvijas saimniecis. Miņāsim mēklis, i tos uzdūs Irbenu Biežgaļa Rāziknis novadā, kai arī Jurģis no īrējis. Īpriekšējos gan arī itūs mēkļu atmiņējumus izzinosit raidījumu cikla noslēgumā. Kā ar jū protrunot, cīši smuki dzeit, a ka naprūt, grīžas ausīs. Kas tas ir? Kā ir silts, tad tiemā cilvēkam ir silts. Kas tas taits ir? Uzdevums jūsu saimam. Gaidāsim atbildis iz Irbisi Jurģa mēkļam, rokstu, foto, zēmiemu vai jebkaidā citā radūšā formatā raidījumu cikla Žik sociālos tēklu Facebook lapā vai arī pa postu ar nūrodi Latgulas reģionālos televīzijas Žik raidījumam iz adresi Rāzikņa atbrievošanas alie 98 LV 4601. Nu, Adriana, man jau gribīs sacēt, ka mūsu trešos sezonas, trešīs raidījums ir sagodojis mūsu treiskošu prīku, gan arī cīši daudz sirsniegu emociju. Kādu treiskošu? I to prīku ir tik daudz, ka vajadzētu rezinot ar miljoniem raižu. A, kamēr mēs reizinām, sakam liels paļis par būšanu supo, es esmu tiksim nokašais. Atā! Atā!